Labdien! Jūs tūlīt redzēsiet, ka es esmu patvaļīgi pamainījusi nedaudz virsrakstu savai prezentācijai. Laikmatīgā māksla kā domāšanas un smalkjūtības treniņš. Šajā gadījumā ar smalkjūtību es domāju emocionālo inteliģenci. Vienkārši es vakar prātoju, kurš ir tāds labs latviešu vārds, un atradu brīnišķīgu vārdu, kuru vismaz es kādu mirkli biju piemirsusi. Bet kāpēc šāds virsraksts? Šodien arī klausoties visas brīnišķīgās prezentācijas, viena lieta man tomēr pietrūka. Man ir sajūta, ka mēs mūsu bērniem gribam kaut ko iedot līdzi, mēs viņam gribam iedot to labāko, mēs gribam, lai viņi raksta un reflektē par saviem labajiem darbiem, par to, cik viņi ir labi cilvēki un cik laba ir Latvija un cik patriotiski mums ir jābūt par Latviju. Bet patiesībā ir taču tā, ka ja Latvijā cilvēki, tostarp bērni un jaunieši, ir ar savu patstāvīgu domāšanu, un ja viņi ir emocionāli inteliģenti, tad taču visas šīs patriotisma, labo darbu un veselīgo attiecību lietas nāk tā kā loģiski, pašas par sevi. Un es pastāstīšu par to, kā tur var palīdzēt laikmatīgā māksla. Vispirms par laikmatīgo mākslu runājot, tas ir tas, ko mēs ļoti bieži lasām un varbūt paši esam nodomājuši, ka tā taču var uzzīmēt arī mans kaķis vai, piemēram, mans kaimiņu bērns māk labāk uzzīmēt. Un tā arī reizēm var izskatīties, jo laikmetīgā māksla primāri fokusējas uz ceļu, uz procesu, kamēr forma un vizuālā estētika ir tikai tāds patīkams, reizēm nepatīkams, citreiz nērts gala produkts. Un to mēs zinām arī reizēm no tādām mēdījos izskanējušiem varbūt skandāliem, jo jūs zinat, ka māksla jau nevienu nenosoda, bet reizēm mēs nosodam mākslu. Nu lūk, bet lai sāktu tā, kaut kā laikam neiet uz priekšu, ar kuru man ir jā. Vispirms es gribēju sākt ar problemātiku, ar ko es pastāstīšu, ko Latvijas laikmatīgais mākslas centrs visi cita starpā strādā. Un šī problemātika attiecas ne tikai uz bērniem vai jauniešiem, bet uz mums visiem, jo mēs taču augam ar viņiem kopā. Neko jaunu nepateikšu. Mums ir brīnišķīga patēriņa sabiedrība, kur lielākās masas cenšas sekot, nevis domāt dažādu iemeslu dēļ. Mums ir lietu kults, kas ir skolās vispār lieliski novērojams. Skaistuma ideāla okupācija, ar to domājot, ka mums pasaka priekšā, kas ir skaists, kas ir neglīts. Kas ir skaista sieviete, kas ir skaists vīrietis. Un līdz ar to visu tiek arī apdraudēta cilvēkam spēja kritiski domāt un izvērtēt kaut ko, jo viņam ikdienā arī mūsu bērniem visu laiku nāk virsū šī te mediju realitāte. Un mēs varam arī novērot visai sašķeltu sabiedrību, viedokļu polarizēšanās, notiek liela vispārināšana, arī agresivitāte pret citu viedokļiem, ja tie nesaskan ar mūsējiem. Latvijā un vispār Austrum Eiropā diezgan bieži ir arī puritānisms un nosodīšana. Atklāt, kas ir labi, kas ir slikti, kas ir pareizi, kas ir nepareizi. Vēl kas interesanti, nesen man bija iespēja iepazīties ar dažiem socioloģiskajiem pētījumiem un vispār, ņemot vērā, ka mans ikdienas darbs ir saistīts ar komunikāciju, esmu tam sekojusi dažādiem, piemēram, SKDS pētījumiem līdz jau vairākus gadus, un tie uzrāda, ka Latvijas sabiedrība nav līdzjūtīga. Mēs reizēm esam līdzcietīgi, mums patīk ciest, bet bieži vien pietrūkstās līdzjūtības. Un, protams, ka tas atspoguļojas arī mūsu jaunākajā paaudzē. Un laikmatīgā māksla šajā gadījumā ir brīnišķīgs veids, kā pastāstīt
un piedzīvot cita veida realitāti, kā alternatīvu realitāti tai, ko izplata mēdī. Nekādā gadījumā es nesaku, ka šī mēdījos izplatītā realitāte ir kaut kas nepareizs vai slikts, bet laikmetīgās mākslas viens no uzdevumiem ir parādīt, ka ir arī citas iespējas. Un tas ir vēl viens veids, kā domāt par dzīvi un arī mūsdienu aktualitātēm, jo laikmetīgā māksla ir mūsdienu māksla. Tas ir no 60. Gadiem līdz pat mūsdienām, un tajā tēmu loks ir neierobežots un laikmeta garam aktuāls. Šī laikmetīgā māksla vienmēr reflektē arī dažādību. Tur vienmēr var pamanīt, ka patiesības ir vairākas, nav vienas patiesības, bet viena otru no šīm patiesībām arī tā kā neizslēdz. Viņas savā starpā nekādā ziņā nekaro. Laikmetīgā māksla pārstāv, ja jūs redzējāt, ka patēriņas sabiedrībā ir lietu kults, tad laikmetīgajā mākslā ir domu un ideju kults. No kā arī izriet tas, ko es pirms tam stāstīju, ka estētika un forma ir sekundāras lietas un nevis primāra vērtība. Bieži tā forma ir tikai palīga līdzeklis visbiežāk, lai paustu domu vai ideju. Un šis domāšanas veids paredz, ka visas idejas ir līdzvērtīgas. Nav pareizu vai nepareizu ideju, sliktu vai labu ideju. Tad tas ir kaut kas ļoti demokrātisks un iekļaujošs. Formātā bieži asprātīgs, kas nodara un ko novērtē jaunākā paaudze. Tas var būt arī skandalos instruments, bet viņš nekad neuzstās uz šo vienīgo patiesību, viņš nekad netiesās. Kas svarīgi, laikmetīgajā mākslā ir novērojama tolerance, bet ne politkorektums, no kura mēs paši esam noguruši un ticiet man jaunākā paaudze vēl vairāk. Kas man ļoti patīk, droši vien tāpēc, ka es pati esmu visu mūžu tā kā augusi skolas solā mācījusies, kas ir normāls un kas nav normāls. Bet patiesībā laikmetīgā māksla un arī dzīve pēc tam pēc skolas parāda, cik patiesībā bieži ir tā, ka tas savdabīgais ir normāls. Un reizēm normāls ir savdabīgs vai pat jocīgs. Un jā, visbeidzot, kas ir svarīga laikmetīgā māksla, tāpat kā jebkura māksla vai piedzīvojums vai pasākums, viņš uzrunā emocionāli pirmkārt. Tas nav tikai kaut kas, ko iemāca. Mākslu var tikai piedzīvot. Un ja tas piedzīvojums ir bijis labs vai iespaidīgs vai ļoti nepatīkams, tad bieži vien cilvēks pēc tam par to aizdomājas. Viņš domā par tām idejām, viņš domā šīs domas tālāk. Es tūlīt pastāstīšu, kas vispār ir Latvijas laikmetīgās mākslas centrs, bet pirms tam es pastāstīšu, kādi ir mūsu daži principi, lai veiksmīgāk nonestu šīs idejas līdz sabiedrībai to starp jauniešiem. Mēs uzskatām, ka laikmetīgā māksla ir jāskaidro. Tieši tāpēc, lai nebūtu šie situācijas, šie komentāri, ka viss tiek vērtēts tikai pēc tā, ka tā jau varētu uzzīmēt arī mans kaķis. Mēs to darām, šo skaidrošanas procesu aktīvi lietojot valodu. Valodu, ko mēs lietojam izstādēs, valodu, ko mēs lietojam runājot ar mēdījiem, valodu, kādu mēs lietojam sociālajos mēdījos. Otra lieta, mēs veidojam izglītības programmas, mūsu izstādes un pasākumi vienmēr ir kopā ar īpašu izglītības programmu bērniem. Un rīt, piemēram, atklājas Latvijas Nacionālajā mākslas muzejā mūsu liela izstāde par dzīvi pirms interneta, kurās veidošanā piedalījās arī Latvijas iedzīvotāji, un tur ir apskatām arī lieli starptautiski mākslinieki. Un šai izstādē, piemēram, mums ir īpaša vidusskolēna un viņu skolotāju programma, kuras ietvaros mēs veidojam klašu atmiņu klažu konkursus ar radošajām meistarklasēm muzejā, īpašām ekskursijām un tā tālāk. Un visbeidzot, izstādēs jaunums, jau otrā izstāde pēc kārtas, mūsu izstādēs ir sastopami mākslas vēstneši. Par katru no šīm aktivitātēm es vairāk tūlīt pastāstīšu.
Es laikam nekavēšos stāstīt, kas mēs esam. Varbūt, ka tas nav tik svarīgi, to katrs var pats apskatīties mājaslapā. Tātad par piemēriem un valodu. Mūsu izstādēs jūs nekad neatradīsiet darbus bez paskaidrojuma. Tas nozīmē, ka jūs ienākot nekad neatradīsiet, piemēram, gleznu vai instalāciju, kurā ir vārds, uzvārds un nosaukums. Vienmēr anotācijās būs kaut kas vairāk par šo vārdu nosaukumu, vai būs pieejams bezmaksas katalogs, vai kuratora stāsts. Mums ir arī iekšējais uzstādījums nekad neizmantot profesionālo terminoloģiju, nerakstīt kuratoru tekstus, kas ir saprotami tikai pašam kuratoram un neatbilstam stereotipam, par ko nereti joko, ka laikmetīgās mākslas valoda ir kaut kāds burbulis par neko, tukša runāšana un cenšanās izklausīties gudrākam. Un mēs cenšamies tekstus veidot tā, lai tie būtu saprotami labākajiem vidusskolēniem, ne tikai mākslas profesionāļiem. Šeit ir neliels piemērs par to no rītdienas izstādes. Būs 100 šādas papīra lidmašīnītes no 20. 30. Gadiem, ja es nešaubos. Un šeit ir paskaidrojums pie šī papīra lidmašīnīšu darba. Kāds draugs atceras, ka pašmācītais antropologs, mākslinieks un okultists Harijs Everts Smits vienmēr meklēja papīra lidmašīnas. Atceros, reiz mēs vienu ieraudzījām gaisā, un viņš sāka skraidīt šurpu turpu, mēģinot uzminēt, kur tā piezemēsies. Viņš uzvedās kā traks, pilnīgi. Viņš nespēja noticēt, ka tiešām to ieraudzīs. Laikam kāds bija to palaidis no augstākas ēkas. Vairāk nekā 250 lidmašīnas no Smita kolekcijas tagad pieder vienai no prestižākajām mākslas karātuvēm pasaulē. Tas ļāvis no aizmirstības paglābties nejaušības izvēlētāju papīra gabalu grupai, veidlapām, laikrakstiem, no piezīmju grāmatiņām izplēstiem ierakstiem. Dažu sekundžu lidojumus virs Ņujorkas ielām un negaidīta piezemēšanās arhīva laika telpā. Tātad šis ir piemērs, jūs piekrītīsiet, ka vidusskolānam šis teksts būs saprotams. Vienlaikus mākslas darbs ir tiešām ļoti vērtīgs, ļoti dārgs un pasaulē atzīts, teiksim, tā augstās mākslas piemērs. Par, vēl par valodu. Nu, jā, mums ir svarīgi, kad mēs komunicējam caur sociālajiem mēdījiem, nevis vienkārši padalīties ar informāciju, ka mums notiks tāds un tāds pasākums, hei, nāk čurp, bet mēs vienmēr iedodam kādu jaunu faktu, kaut ko jaunu, ko ir interesanti uzzināt. Un kas vēl svarīgi, ārējā komunikācijā mēs vienmēr mēģinām iesaistīt Latvijas iedzīvotājus, kā es jums izstādes veidošanā. Piemēram, šī te pēdējā rītdiena atklājumā izstāde, iespējams, no jums pat kāds pamanīja, ka mēs pavasarī izsludinājām visos mēdījos un sociālajos mēdījos aicinājumu iedzīvotājiem nākt un dalīties vērtvaļā savus mājas arhīvus un dalīties ar savām glītrakstīšanas burtnīcām, kopapīru, atmiņu, kladēm. Vienmēr sakot visu to, kas stāv nogrūstas atvilktnēm, bet patiesībā tam nu jau ir tāda arhivāla vērtība. Otra lieta par izglītības programmu. Tātad pirmām bija valoda, otra ir izglītības programma. Tas mūsu uzstādījums ir tāds, ka tas ir lielisks veids, kā kopā mācīties. Un tas nav tikai par bērniem vai jauniešiem, bet laikmetīgā māksla ir ļoti pateicīgs līdzeklis, kuru izmantojot izglītības programmās, mācās kopā gan bērni un jaunieši, gan pieaugušie. Un es teikšu atklāt, ka reizēm, kad es eju ar savām mazajām krustmētiņām uz izstādēm, es iemācos vairāk nekā, ja es tur aizēju vienu pati ar kaut kādiem saviem draugiem. Jo mums ir jāsāk par to runāt, par to reflektēt, ko mēs tur redzam un kas tur notiek. Un tas ir arī tāds foršs izaicinājums domāt ārpus tiem rāmjiem, ko mums reizēm dzīve, skola un apkārtējā sabiedrība ir uzlikusi, un kas patiesībā bieži vien nemaz tik labi mums nenodara. Un kas ir vēl svarīgi, Latvijas laikmetīgais mākslas centrs savas izglītības programmas aktivitātes neuztver kā izklaidēšanos, respektīvi nebūs tā, kā atnāks bērni, pazīmēs, pakrāsos un aizies mājās. Tā nav
tikai, tas nav tikai izklaidējošas aktivitātes, bet mums ir svarīgi parādīt šo citādo domāšanas ceļu, kā vēl var attiekties pret dzīvi. Jā. Un visbeidzot par mākslas vēstnešiem, tātad mēs uzņēmām jauno iesaukumu, tie ir 30 dažādi cilvēki, neviens no viņiem nav mākslas profesionālis, tie ir seniori, jaunieši, pēdējo klašu vidusskolēni, cilvēki ar invaliditāti, esam viņus apmācījuši, un viņi atrodas mūsu izstādēs vienmēr gatavi sarunai. Vai tas būtu bērns, vai tas būtu vidusskolēns, vai tas ir pieaugušais vai seniors, vai tas būtu mākslas profesionāls vai žurnālists. Un tas, ko, kas ir viņu vērtīgākais pienesums, ir tas, ka viņi runā no sava skatu punkta par šo laikmetīgo mākslu. Tad mums neinteresē laikmetīgā māksla tik ļoti no profesionālā viedokļa šajā gadījumā, cik tieši no cilvēka personīgās interpretācijas, kas ir arī ļoti svarīgi, domājot par to, kā mūsu bērniem un jauniešiem iemācīt domāšanu un smalkjūtību. Šeit ir starp citu bildītes arī tieši nu aizvakar notika mākslas vēstnešu tūre pa jauno izstādi, kuras laikā viņus trenēja un stāstīja par mākslas darbiem. Nu jā, tad kopsvelkot vēlreiz visu laikmetīgā māksla ir patīkama alternatīva mēdija un patēriņa sabiedrības radītajai realitātei, kas bieži vien ierobežo domāšanu un emocionālo inteliģenci. Un lai šo instrumentu izmantotu, mēs uzskatām, ka laikmetīgā māksla ir jāskaidro, un arī tas lieliski parāda, ka mūsu izglītības aktivitātēm ir tiešām milzīga atsaucība. Un mēs to darām vienmēr aktīvi domājot par valodu, ko mēs lietojam izstādēs un komunicējot caur mēdiem un sociālajiem tīkliem. Nu jā, svarīgi, ka caur bērnu un jauniešu uzdevumiem mācās arī pieaugušais. To jau jūs zinat vislabāk, ka skolotājs mācās caur saviem skolēniem. Un jā, tas arī viss. Paldies! Lielas paldies!